Yo, tagad mācam 10.18 bējā, tagad bišu vafelītē esmu, tad pievienošu otru ekrānu. Ja godīgi, bez alus es nekur nepazūdu, tā ir sešpak, bez alus es nekur. Nu, uz darbu vienīgais es eju bez alus. Tas ir vienīgais, jā, tā mazās tehniskās problēmas. GTA 5 man ir visiņš iziets. Ieraujam par to. Operatīva 8G. Man jānomant iestatījumi ir tagad. 10 centu setups. Ej, dirsti, puika! Tā uzliksim zemāko grafiku, tā uz 10 ATP, restartējam spēli, palaižam pa jaunu. Tā man karoči reāl kompis kaut ko nukličīja, palaid 2GTA 5, tā kā tā viss čiliņā skliņā un laižam tālāk. Kas tev? Nekā īpaši, bļaļ, 7. paudzes i3, 8 GB RAMs, GTA 1030. 350 vatu baroklis, SSD, 240 GB un 1 TB HDD, atsevišķi torrentiem 160 GB arī CD disks. Tā kā tā. Ātri bišķi līdz otru ekrānu. Man 75 Hz vai cik. Monitoram. Kaut 60 Hz spēlēsim. Būtīgi sakot labāk. Bet mīrēm mazu stragu. Ko Trevors dara? Nelikulē, nelikulē.